sports var arī izkonkurēt mobilos telefonus. Tāds efekts ir sporta festivālā Olimpiskais lāčplēsis, kuru jau piekto gadu rīko enerģiski Eiropā dzīvojoši latvieši. Aizvadītajā nedēļas nogalē festivāls norisinājās Dānijā, pulcējot 170 dalībnieku visdažādākajos vecumos. Vairāk stāsta portāla latvieši.com žurnāliste Līva Karlsone. Kam jautrība un ģimeniski izklaide, kam nopietnas sacensību azarts pamatīgos izaicinājumos. Sporta festivāls Olimpiskais lāčplēsis Dānijā ir nedēļas nogala, kas piepildīta sportiskām aktivitātēm svaigā gaisā. Šim festivālam ir 5. Jubilejas gads un kopumā 13. Pasākums. Visbiežāk festivāls viesojas Dānijā un Zviedrijā, taču iepriekšējos gados noticis arī Vācijā, Norvēģijā un Itālijā. Pasākums kā tāds vienkārši awesome. Riktīgi forši. Man ļoti, ļoti patīk. Gan atmosfēra, gan visas aktivitātes, gan viss, kas notiek. Un tas komandu gars, es šodien vienkārši visu dienu tā skraidu apkārt. Super, man ļoti patīk. Satiecies, runā vienā valodā, visi. Nu, kaut kā tas ir ļoti īpaši. Kaut kādas pat barjeras pazūt, jo liekas, ka jūs visi esat vieno kaut kas. Un vienalga, ko viņš varbūt, viņš tur kaut kāds liels priekšnieks, un tu neesi tik liels priekšnieks, vēl kaut ko. Pazīst, nepazīst. Viss uzreiz liekas savējie. Šogad festivāls Dānijā pulcēja 170 dalībniekus, bet nedēļa iepriekš Zviedrijā 80. Rīkotāji lepojas, ka daudzi, kas bijuši vienreiz, brauc atkal un nākamajā gadā ņem līdzi arī draugus. Tieši draugu pamudināta festivālā iesaistījās Straumju ģimene. Valters sāka, ka tev bija viens gadiņš, vai ne? Un cik tev tagad gadi ir? 4. Un tu jau var kā piedalies. Personīgi tāds spilgtākais moments, nezinu, vai tā virusa ilgšana, tas adrenalīns, kad liekas, kad varbūt var satraumēties vai kā, bet nu, tad tas adrenalīns ir pāri. Jā. Tas sāpes. Emocijas, jā. Tiem, kuri gatavi kārtīgi izaicināt savas sportiskās spējas, bija iespēja pretendēt uz olimpiskā lāčplēša titulu. Un tur izaicinājumi nebija nekāds joks. Vēl būs minūte! Negāsies apakaļ! Viss! Šogad titulēts viens lāčplēsis un veselas trīs lāčplēsis. Pirmajā gadā braucot šurp, man likās, tas būs tā for fun un joks, bet pavisam noteikti ne. Es gan nopietni. Un daudz enerģiju patērē, bet super. Tas ir tāda cīņa ar sevi, jo reāli tev neinteresē, ko pārējo dar, bet gribas izspiest tev pēdējo sulīto savu termiņu. Ideja par festivālu radās grupiņai jauniešu, kas pirms 5 gadiem no visas Eiropas pulcējās Vācijā, lai spriestu, kādu pasākumu varētu satuvināt ārzemēs dzīvojošos jauniešus. Kopš tā laika festivāls jau pāraudzis visas vecumu un status robežas. Manuprāt, tas ir tik ļoti svarīgi ārzemju latviešiem, ka viņiem ir tā latviskā oāze, kurā iegrimt uz šīm pāris dienām. Un mēs zinām, ka mums ir dalībnieki, kas ir nākuši un teikuši, ka viņi visu nedēļas nogalu nav paņēmuši rokās telefonus, ka bērni ir visu laiku nodarbināti, ka viņi neatminās citu pasākumu, kurā viņi paši un viņu bērni 3 dienas no vietas ir bijuši ārā svaigā gaisā. Tā kā, manuprāt, tas ir liels iegums gan mums kā latviešiem esot ārzemēs, gan vienkārši katram cilvēkam pašam priekš sevis. Jūs brauksiet nākamgad arī? Jā! Brauksim, jā! Līva Karlsone, Latviešu.com sadarbībā ar diasporas reportieriem speciāli Latvijas televīzijai.